Kāpēc upes jātīra un kā pareizi to darīt? Atbildes uz šiem jautājumiem projekta Kuš zāle aug ietvaros nu pat tika meklētas Madonas pusē, kur aktīvo Kalsnavas jauniešu un profesionālu vides ekspertu vadībā notika Bērzonas upes sakopšanas talka Kalsnavas pagasta Vilkāju upes posma teritorijā. Bērzonas upe ir īpaša upe, tāpēc ka viņa iztek no nekurienes, no diviem grāviem pie Gaiziņkalna un nav nekāds ezers. Un tas, kas viņā ir, tas ir. Vai tās ir foreles, vai tie ir minerāli mēsli, kas ir vairāk, nu, tas jāpēta un jāskatās. Bet mēs varam kaut ko izdarīt, lai stāvoklis būtu labāks. Talka ir viena no biedrības dēmas projekta Kuš zāle aug realizētajām aktivitātēm, zināšanu pārneses pasākums. Mēs bijām uz 3 dienu apmācībām Gulbenes novadā, kur mums mācīja, kā pareizi tīrīt upi un kāpēc tad vispār upes ir jātīra. Un tad mēs, biedrība Kalsnavas jaunieši, ar šo pasākumu vēlamies, lai arī mūsu novadā cilvēki aizdomājas par to, kāpēc tad tās upes ir jātīra, kam tas ir nepieciešams un varbūt tā kļūst par tradīciju. Tam, es domāju, vajadzētu nākt tā nepiespiesti pašam no sevis. Tā kā ar varu mīļš nekļūsi, tā arī ar varu nevienu stalku nevajadzētu dzīt. Katram pašam jāsajūt, ka viņš grib būt dabā, un visi 100% nekad nenāks. Visi 100% nebūs makšķernieki. Tāpēc tiem, kam interesē daba un ūdeņi, tāpēc arī mēs rīkojam tādus pasākumus, kas varētu vēl kādu šaubīgo ieinteresēt. Kā stāsta viens no zinošākajiem vides ekspertiem Māris Olte, interese par upju sakopšanu sabiedrībā pieaug. Tādēļ apsveicam ir šāda iniciatīva, kas rosina aizdomāties un tālāk arī pašiem jau rīkoties. Es jūtu, ka ļoti aktuāla paliek cilvēkiem tēma ne tikai sakopt savu sētu, bet arī tos ūdeņus mēģināt izprast, ko viņus var darīt, ko viņus vajag darīt. Un šajādi semināri iedod daudziem puikām vienkārši pilnīgi citu funkciju par to, kas ir straume, kas ir upe, ko mēs varam darīt, ko mēs drīkstam darīt un ko vajag darīt. Un šitā ir tāda mācīšanās uz vietas. Iesākumā talceniekiem tika dots teorētisks priekšstats par upes bioloģisko daudzveidību, tam sekoja upes krastu apsekošana, vides izpēte un novērtēšana un gan apgrūtināti sakopšanas darbi, jo iepriekšējo dienu pamatīgo lietu dēļ krietni pacēlies ūdens līmenis. Tas gan neatturēja no iecerētajiem darbiem nedz lielos, nedz mazos talkotājus. Mums ir brīvprātīgie palīgi atnākuši apmēram 25 cilvēku un pieaicinātājs eksperts Māris Olte, kurš mums arī pastāsta, kā pareizi to darīt. Mums ir arī no zivju biedrības Ivars. Viņi Kalsnavas pamatskolas pārsvarā skolēniem pamāca, kā tas jādara, kāpēc tas jādara ir. Un man ir ļoti liels prieks, ka ir ne tikai skolēni, bet ir arī brīvprātīgie palīgi pagasta iedzīvotāji. Es redzu šeit džekus, kur ir, viņam vispār nav domāts bijis, viņam ir pareizās drēbes uzvilkts tikties ar Māru Olti, bet viņš tur ņemās ar slapjām kājām un noķēpājies, jo viņam ir tas nervs, viņš jūt, ka tas ir pareizi. Un tas ir labākais pierādījums. Es tikai pastāstu, un tad jau viņiem pašiem aiziet. Man ļoti patīk atraktīvi cilvēki un jaunieši, kas tā kā dara labu dabai un mēģina sakārtot savu vidi. Līdz ar to arī Māra Oltes sniegtās zināšanas noteikti padalīšu saviem draugiem savos dabas piedzīvojumos, nelielajos pārgājienos. Un, tā kā man tas jebkurā gadījumā ir ļoti vērtīgi un esmu priecīgs. Un tāds arī ir projekta galvenais mērķis – gūt zināšanas un nes tālāk, jo, kā uzsver Māris Olte, esot daļai no dabas, mums ir jābūt atbildīgiem par to. Mēs daram, ko mēs varam, un mums ir laba ūdens likumdošana, jo mēs viņus esam adaptējuši no Zviedriem, Somiem, Daņiem, bet mūsu upes aizaug, un tas ir fakts. Un tad ir jārīkojās, un tas ir tikai un vienīgi tāds jauns paradums, vai tu svētdienās sēdēsi savā sētā un cepsi gaļu, vai tu tomēr paņemsi un vispirms pāris stundas pastrādās pamētājot sprunguļus, un tad cepsi gaļu ar lielāku baudi, jo tu būsi padarījis labu darbu savā dienā brīvajā. Un tas ir tas jaunas paraduma radīšana, es tā teiktu, jo latvietim nav nekad bijis tāds slinkojot un pūstot sēdēt un gaidīt, kamēr pasauli paskries garām. Tādēļ mudinot būt aktīviem un līdzatbildīgiem, Kalsnavas jaunieši jau plāno nākamo upes sakopšanas talku. Savukārt projekta Kuš zāle aug ietvaros jau pavisam drīz tiks piedāvāta nākamā projekta aktivitāte radošā darbnīca, kur iemācīs, kā no šķietami nevajadzīgām lietām stikla pudelēm radīt stilīgus sadzīves priekšmetus un aksesuārus.